Latvijā šajā gadā dzimstības rādītāji salīdzinājumā ar pērno gadu būs vēl zemāki. Cenšoties risināt šo problēmu, Vidzemes slimnīca atklājusi zīmolu piedzimsti Valmierā, kuri mērķis ir veicināt dzimstības pieaugumu. Demogrāfe Zane Bārpiņa gan pauž, dzimstību kopumā ir ļoti grūti ietekmēt. Un plašāk Miks Kuncēvičs. Šis ir kārtējais bērniņš, kurš pasaulē nācis vakar Vidzemes slimnīcā. Mediķi priecājas par katru jaundzimušo, jo bērnu skaits samazinās. Šogad ir 491 jaundzimušais līdz šodienai. Un pagājušā gadā bija dzemdību skaits 946. Ja, nu, tātad būs kritums, bet nu, ir grūti pateikt. Tāds vidējais šobrīd Latvijā ir apmēram 15% mazāk dzemdības nekā pagājušā gadā. Nu, mums ir apmēram tie paši cipari. Centrālā statistikas pārvalde norāda, ka tik zem dzimstība Latvijā vēl nekad nav pieredzēta. Un 2022. Gadā dzimušo skaits bija tikai apmēram 16 tūkstoši, kas ir zemākais dzimušo skaits pēdējo 100 gadu laikā. Ja skatāmies uz 2023. Gadu, arī šogad dzimstības rādītāji turpina samazināties. Vēlami, lai pasaulē bērni ietekmē ne tikai materiāli apstākļi, kā parasti tiek uzskatīts. Papildus ietekmējis ir arī gan Covid, kad dzimstības samazinājās, gan arī šobrīd karš Ukrainā, jo, protams, sievietes izvērtē, vai ir droši dzemdēt bērnu, šādos apstākļos. Lai tomēr iedrošinātu ģimenes, lai pasaulē bērns, Valmieras slimnīca ievies jaunu zīmolu – piedzimt Valmierā. Tā mērķis mazināt neziņu, bailes, brīžiem pamaldinošu informāciju par to, kā ienāk bērns ģimenē. Kas mainās, kā mainās? Ļoti daudz jautājumu, kas attiecās uz grūtniecību, uz dzemdībām, kur cilvēki meklē dažādās vietās atbildes, bet nu, mēs sniegsim medicīniski pamatotas atbildes. Un palīdzēt arī jaunajiem vecākiem un topošiem vecākiem sagatavoties dzemdībām, dzemdību norīsei un arī pēcdzemdību periodam. Demogrāfs saka, ka Latvijas demogrāfisko situāciju raksturo divi rādītāji – iedzīvotāju skaita samazinājums un novecošanās. Dažādas idejas par dzimstības veicināšanu ir apsveicams, taču prognozēt tālajošu pozitīvu seks tam nevar. Ietekmēt dzimstību ir ļoti grūti, un nu, tā kā neviena valsts nekur nav pilnīgi tādā ļoti konkrēti atrisinājis to lietu, kā to varētu ietekmēt. Taču viens no risinājumiem varētu būt tas, ka sievietei nav jāizvēlas, vai nu bērns, vai darbs, bet ka tos var apvienot. Nu, ko veicina gan to, tas, kad ir pieejami pakalpojumi, tur bērnu dārzī, veselības aprūpē un tam līdzīgi, gan arī to, kad tēvi ļoti iesaistās ģimenes dzīvē un bērnu audzināšanā, gan arī tas, kad darbdevēji ir tādi elastīgi un to ir viegli apvienot. Tad. Labākie dzimstības rādītāji šobrīd ir Pierīgā, Mārupe, Ķekavā, Ropažos. Savukārt sliktākais stāvoklis ir Latgalē. Miks Kuncēvičs, Latvijas televīzija.